Un mums jau ir par šiem gadiem izveidojās tā, ka ir jau 20 skulptūras šeit jūsu studenti veidotās. Un jau var pateikt, ka tas ir skulptūra dārzs. Tāds, es domāju, ka vismaz mūsu novada mērogā jau stabili. Es nezinu, negribas tik augstu, kā saka, lekt un teikt, tas varbūt valsts mērogā, bet katrā ziņā tas ir, es domāju, ka iespaidīgi. Ogrēpie slimnīcas atklāts skulptūru dārzs, kurā apskatāmi 20 Latvijas Mākslas akadēmijas studentu darbi. Novērtēt studentu vairāku gadu garumā veidotās skulptūras, Ogrē ieradās Latvijas Mākslas akadēmijas rektors. No tiem māksliniekiem, lai te uzlikt Ogres rajona slimnīcu, lai fonā būtu tā, ka tas bērniņš, nu, tas jūsu darbs, jaunā ģimenīte, un arī redzētu, no kur tas ir. Sākotnēji uzstādījums bijis veidot skulptūras saistībā ar medicīnas tēmu. Tā arī tapuši darbi ar nosaukumu Veselības un mīlestības ķiploks, Dieva auss, elpo ar rūķi, lai dzīvo sveiks. Slimnīcas pārstāvi norāda, ka skulptūras jo īpaši iecienījuši bērni. Vislielākais un visobjektīvākais faktors ir ap skulptūrām nostaigātās staciņas, jo sevišķi bērni ir iecienījuši tos putniņus, bērni ir iecienījuši lapsiņu, tad gliemezītes. Mēs novērojam to, ka daudzas mabiņas savus bērnus, teiksim, bildē, taisa selfijas pie mūsu skulptūrā. Tie jaunieši, tie telnieki, tie ir tiem, kuriem jāpasakās, jo viņi dalās ar savu jaunību mākslā un arī ar skatītāju. Izveidojos darbu ar nosaukumu Saules taka, jo tas ir tā kā atsauksme uz Špakovska parkā atrodošos Saules taku. Un šis darbs ir arī veltījums manam radiniekam Staņislavam Ruskulim un visai Ogrei. Es izveidoju trīs putniņas. Katrs no viņiem, viņi bija tā kā domāti vienādi, bet atrodot akmeņus, es sapratu, ka tomēr viņi katrs būs pats par sevi. Kāpēc putniņi? Tāpēc, kad mums nebija tāds noteikts uzdevums, visu, ko mēs zinājām, ka tas ir Ogres slimnīcas parkam. Un tad man likās, ka putniņi tā ir tā lieta, kas saistās ar parku, un putniņu brīvība un vieglums ir tas, kas iespējams ir vajadzīgs slimniekiem. Un, manuprāt, uz viņu skatoties, tad to var sajust. Mūsu poliklinika apmeklē gadā ap 89 tūkstošiem cilvēku. Un tad visiem mēs piedāvājam sakoptu vidi un tādu estētisku arī vidus noformējumu. Es domāju, ka tas sekmē arī pacientu atvesaļošanos. Andris Krauja, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.